Viņi bija deviņi. Saimnieks, diplomāts, inženieris, advokāts, kareivis, agronoms, statistiķis, tiesībnieks un finansists. Viņi bija ideālistu paaudze, kas nebaidījās riskēt un ielika pamatus valstī, kurā dzīvojam vēl joprojām – Latvijai. Kārlis Ulmanis bija pirmais Latvijas valdības vadītājs un kopumā vadīja 8 valdības. Pretrunīgi vērtēts ideālists, kurš stāvēja pie Latvijas valsts šūpuļa. Pirmais demokrātiski ievēlēta parlamenta apstiprinātais premjerministrs un pēcāk demokrātiskās iekārtas noliedzējs. Runājot par Kārli Ulmani, vienaldzīgo nav. Ārlietu ministrs Zigfrīds Anna Meirovics. Vēl pirms kļūšanas par ministru prezidentu panāca Latvijas starptautisko atzīšanu de facto un de jure. Par viņu laika biedri izteicās kā par modernu diplomātu, taču konservatīvu politiķi. Viņa sapnis bija plašas Baltijas valstu savienības izveide, kurā ietilptu arī Polija un Somija. Jānis Pauļuks valdības vadītāja amatu ieņēma laikā, kad Latvija piedzīvoja strauju izaugsmi. Pirmā Saeimas apstiprinātā ministru prezidenta darbības joma bija satiksme. Ar viņa gādību un zināšanām tika atjaunota kara laikā izpostītā Latvijas dzelzceļu satiksme. Viņš būvēja ceļus ne tikai starp pilsētām, bet arī starp cilvēkiem, spējot auglīgam darbam valdībā apvienot divas spēcīgākās konkurējošās partijas – Latviešu zemnieku savienību un Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Voldemārs Zāmuels bija jurists ar augstiem principiem un stingru mugurkaulu. Latvijai kritiskā brīdī viņš vienīgais no mūsu valsts delegācijas principiāli iebilda pret latviešu apdzīvoto teritoriju nodošanu Igaunijai, kā kompensāciju par igauņu palīdzību cīņā pret Bermontu. Viņa valdības laiks bija ļoti produktīvs. Tika apstiprināts preses likums, likums par Latvijas teritorijas iedalīšanu apriņķos, likums par 3 zvaigžņu ordeni un daudzi citi. Hugo Celmiņš vairākas reizes bija klāt valstī izšķirošos brīžos, gan cīņā pret Bermontu uz Rīgas tiltiem, gan vadot Latvijas valsti kā ārpolitiski, tā ekonomiski sarežģītās situācijās. Par mēģinājumiem kavēt padomju okupācijas režīmu Hugo Celmiņš samaksāja ar savu dzīvību. Arturs Alberings bija agronoms un viens no Latvijas agrārās reformas idejiskajiem tēviem. Jau jaunībā kā novators eksperimentēja sava tēva saimniecībā, ieviešot visus tā laika modernās zinātnes sasniegumus. Pateicoties Alberinga enerģiskumam, zemnieki saņēma valsts atbalstu neražas gados. Marģers Skujenieks par galveno Latvijas vērtību uzskatīja cilvēkus, tāpēc atvieglojot lielās depresijas radītās sekas, īpašu atbalstu piedāvāja bez darba palikušo iedzīvotāju nodarbināšanai. Skujenieks bija viens no pirmajiem, kurš atklāti rakstīja par Baltijas autonomijas jautājumu. Viņa izdotie statistikas krājumi nav zaudējuši aktualitāti arī mūsdienās. Pēteris Juraševskis bija viens no Latvijas tiesu sistēmas pamatlicējiem. Kā jurists savā valdības laikā viņš spēja panākt vairāku valstiski svarīgu likumdošanas aktu apstiprināšanu. Viņa valdības laikā Baumaņu Kārļa Dievs svētī Latviju kļuva par oficiālo Latvijas valsts himnu. Kā arī vairāki desmiti apdzīvotu vietu Latvijā ieguva pilsētas statusu. Vācu okupācijas laikā Juraševskis bija starp tiem latviešu inteliģences pārstāvjiem, kas parakstīja prasību par Latvijas suverenitātes atjaunošanu. Adolfs Bļodnieks Latvijas nākotni redzēja spēcīgā vidusšķirā. Viņa pieredze un zināšanas bija nozīmīgas laikā, kad pēc ekonomiskās krīzes bija jāvada valdība un jāatjauno valsts tautsaimniecības izaugsme. Kā ministru prezidents, viņš stabilizēja lata vērtību un gādāja par valsts iekšējo un ārējo drošību. Vara ir griba. Vara ir rīcība. Vara ir atbildība. Šie 9 cilvēki ir vieni no Latvijas dibinātājiem un demokrātijas pamatlicējiem. Piemērs tam, cik daudz varam sasniegt, kad apzināmies savu vērtību Latvijā. Viņi ir Latvija. Tu esi Latvija.